Re, viss ēters ir te! Šodien tiek atklātā, nevis atklāta, bet notiek saruna festivāls ar Ebus, un par to gatavu vairāk stāstīt mūsu kolēģi Ilze. Labrīt! Labrīt, Ilze! Labrīt, kolēģi! Jā, kā jau minējāt, tad šodien 5. maijā Latvijas kultūras koledžas studenti šodien tiksies sarunu festivālā Rebus. Un tajā dienas garumā tiks diskutēts par jautājumiem, kas saistīti ar kultūru un kuri netiek plaši apspriesti, varbūt publiskajā telpā. Un lai uzzinātu vairāk par šo pasākumu, mums šorīt pievienojas Elīna Kolna, un viņa ir sarunu festivāla Rebus projekta vadītāja. Labrīt! Labrīt! Runājot par vēlmi runāt un diskutēt par kultūras jautājumiem, kas tieši satrauc un ir aktuāls jūsu skatījumā? Mūsu skatījumā šī festivāla laikā mēs vēlamies aktualizēt to, kad kultūra kā nozare pandēmijas laikā tika nedaudz apstādināta. Un tāpēc ir daudz, kas noticis, daudz, kas mainījies, ir daudz jaunatklājumu. Un šīs te festivāla mērķis ir par to runāt un runāt arī par nērtajiem jautājumiem, kas visas dienas garumā tiks uzdoti mūsu dalībniekiem. Vai tas tad arī ir tas pats galvenais mērķis, kuru jūs esat izvirzījuši šim pasākumam? Noteikti, noteikti mēs esam izvirzījuši to, ka jaunieši grib runāt, jauniešiem ir ko teikt un jaunieši grib meklēt atbildes. Tāpēc visi tiešām šodien slēdzamies klāt, nākam un runāsim kopā. Kādi jūsuprāt jautājumi netiek plaši apspriesti publiskajā telpā tieši kultūras nozarē? Ja mēs runājam par tiem nērtajiem jautājumiem, tad šodien mēs gribētu izcelt vairāk vai mazāk tās divas tēmas, kas parādījās šo divu gadu laikā. Tā ir mākslas cenzūra, kas noteikti mēs visi atceramies pagājušā gada vasaru ļoti apspriesto Džemas Skulmas murāli. Un otra tēma ir šie drag queen un king kultūra, kura, nu, būsim reāli, maina mūsu ierasto skatavi, un mums pie viņiem sabiedrībai ir tāds mazliet, neteiksim, kad atcelums, bet tāda ļoti augsta tāda vēsma nāk, un mēs gribam parādīt to, ka viņi ir tie nākamie, kas mainīs to skatuvi, un viņi jau nav slikti vai labi, viņi vienkārši ir savādāk, citādāk, atšķirīgāk, un mums ir jāspēj pieņemt katras. Un kādu jūs redzat savu vietu kultūras jomā pēc gadiem? Kādas izmaiņas un kādas tendences mēs varam sagaidīt? Es domāju, ka šī festivāla vispār laikā, kad mēs viņu, jo atkāpjoties sākotnē, mēs jau viņu sākām izstrādāt augustā. Novembris atnāca, viss bija ciet, un tātad tas visu laiku pārcēlās tas datums. Un jo runājam par tām tendencēm, un pēc tiem 10 gadiem es gribētu teikt, ka Latvijas kultūrā ir nākotne, jo mūsu jaunieši tiešām ir varoši un griboši arī tādā situācijā kā pandēmija, kur viss tika apstādināts, bet, protams, ir bailīgie, kuriem īsti vēl tā kultūras nozare liekas, nu nē, varbūt nekāpsim tur iekšā. Bet tādā ziņā es domāju, ka ir tie drošie un varošie, un tā nākotne būs tik laba un skaista. Un vēl runājot par šodienas pasākumu, vai to papildinās arī kādi Latvijā pazīstami cilvēki? Jā, noteikti, noteikti, noteikti. Un tā viesu buķeta mums ir ļoti plaša. Gan kino cilvēki, piemēram, Dzintars Dreibergs, Rihards Lepers, Ieva Florence Vīksne, Matīs Skaža, gan arī, protams, jaunie cansoņi, kuriem ir atvēlēta pat vesela tēma par jaunietu kultūrā, kā, piemēram, Bū dziedētāja, Milēna Miškēviča, jaunā aktrise. Un nevar nepieminēt, kad pasākuma vadītājs ir mums visiem, man liekas, jauniešiem ļoti labi zināmais digitālā satura veidotājs Lauris Zalāns. Tā kā tā viesu dalībnieku buķita tiešām ir ļoti zināma, un viņi tiešām ir cilvēki ar viedokli, ar pieredzi un ar saviem stāstiem un savu redzējumu, kādai tad būtu jābūt tajai kultūrai Latvijā. Ļoti interesanti izklausās, un noslēgumā vēlējos pajautāt, vai laikmatā, kad mēs redzam, ka visi ir ierurbušies telefonos un datoros, kā jums šķiet, vai tomēr jauniešiem ir laiks lasīt labas grāmatas un skatīties arī kādas klasiskās filmas, vai arī vienkārši tas ir šīta neizdarība un atrunāšanās, ka tomēr laika nav? Nē, tā laikam nav. Vismaz, varbūt tas ir manā burbulī, mūsu burbulī, bet
jaunieši lasa, tikai varbūt viņi nelasa klasiku tik ļoti, kā tas ir skolā likts, bet viņi lasa gan šos te populāru zinātniskos rakstus, kas varbūt nav grāmatas, protams, bet viņi lasa, un tas ir pats galvenais. Un ja nu viņi lasa, viņi planšetē to grāmatu, nu kāpēc gan nē? Nu, mums ir jāaug līdzi digitālajiem laikmetam, un ja grāmatas ir pieejamas digitāli, lūdzu, nu protams, tā burvība jau ir paņemt rokās to grāmatu, bet galvenais, lai viņi lasa un viņi to dara. Paldies jums liels, ka atvēlējāt šorīt laiku un lai jums ir izdevies šis sarunu festivāls. Jā, un tiekamies, visi tiešām gaidām klātienē. Paldies, kolēģi, nu gan atkal atgriežamies pie jums.